1989. gada 23. augustā unikālā akcijā apvienojās gandrīz 2 miljoni Latvijas, Lietuvas un Igaunijas iedzīvotāju, izveidojot 600 km garu cilvēku ķēdi. Šādi nevardarbīgā veidā pasaulē tika pierādīts triju nāciju garspēks un centieni pēc brīvības atgūšanas. Svarīgākie dokumenti par Baltijas ceļa organizēšanu un norisi iekļauti UNESCO programmas Pasaules atmiņa starptautiskajā reģistrā. Tāpēc Baltijas ceļa 25. gada dienā UNESCO Latvijas Nacionālā komisija kopā ar sadarbības partneriem īstenoja projektu Baltijas ceļa stāsti. Šāda tika veicināta izpratne par Baltijas ceļa nozīmību, apkopojot laika biedru atmiņas un darot tās pieejamas ikvienam. Tika izveidota virtuālā platforma, kurā ik viens varēja ierakstīt savu vai tuvinieku Baltijas ceļa pieredzi, iestāties virtuālajā ceļā un uzzināt aktuālo informāciju par šī notikuma gada dienu. Atmiņu stāstu apkopošana nebūtu iedomājama bez aktīvas sadarbības partneru – muzeju, bibliotēku, izglītības iestāžu un citu institūciju iesaistes. Latvijā tika rīkotas Baltijas ceļa stundas, aizvadīti stāstu vakari, semināri, konferences un citas aktivitātes. Notika arī simboliski rokās sadošanās brīži, atkal vienojot vairāk nekā 15 tūkstoši cilvēku. Ik viens savas atmiņas varēja ierakstīt arī Latvijas Nacionālās bibliotēkas jaunajā skaņu ierakstu studijā, kuru ar saviem stāstiem atklāja Baltijas valstu premjeri. Savukārt Baltijas valstu skolēnu pašpārvaldžu fórumā ejam tālāk pa Baltijas ceļu, jaunieši analizēja vēsturiskos notikumus un piedāvāja idejas turpmākai Baltijas valstu sadarbībai. Kopumā tika iesūtīti vairāk nekā 900 stāstu no 20 valstīm. 25 no šiem stāstiem ir iekļauti īpašā izdevumā, kas veidots kā izziņas avots par Baltijas ceļa norisi. Apkopotie stāsti glabāsies Baltijas valstu atmiņas institūciju kolekcijās. Kopumā tiešsaistes vidē tika sasniegta vairāk kā 700 tūkstoši cilvēku liela auditorija no 102 valstīm. Baltijas ceļš ir mūsu kopīgais mantojums, ko nevar ierakstīt vienā grāmatā un izstāstīt vienā stāstā. Katrs, kurš toreiz iestājās Baltijas ceļā, veidoja posmu kopīgajā cilvēcības ķēdē, kas ved uz brīvību un neatkarību.